Bez publiskas apspriedes Latvijas valsts ceļi plāno izbūvēt veloceliņu teritorijā Dienvidkurzemes novada Cimdeniekos. Vietējie iedzīvotāji tādējādi zaudēs vairākus metrus no saviem dārziem un pagalmiem. Latvijas valsts ceļi norāda, ka tā ir viņu aizsargjoslas teritorija, bet vietējie iedzīvotāji, ka tā ir viņu īpašuma dokumentos ierakstīta zeme. Savukārt valsts zemes dienas skaidro, ka savulaik pieļauta kļūda robežu nospraušanā. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Projektētāja klātbūtnes šeit pavasarī viņš norādīja, nu, kad tas veloceliņš nu, faktiski ieiet tajā verandā. Nu. Cimdenieku iedzīvotājs Kristaps Štobis ir neizpratnē par viņa prāta autoratīvo komunikācijas stilu no ciematā plānotā veloceliņa projektētāja puses. Ieradās pie mums it kā uz projektu prezentāciju, bet tas nebija tādā kā sabiedriskās apspriešanas formātā, tas vienkārši tika norādīts, tagad būs tā. Pie jautājuma, kā mums rīkoties, mēs esam izbūvējuši žogu, jo mums ir savas zemes robežas, kas ir apstiprināts zemes grāmatā un tā tālāk. Viņš saka, nu, tas žogs tiks nojaukts. Mums vienkārši atsūtīja projektu, parakstiet, ja neparakstīsiet, vienalga būvēsim. Man pirmajā sarunā tika paskaidrots, vai nesatraucieties, jums to žogu atjaunos, tur viss būs kārtībā, jums tikai mazu gabaliņu nogriezīs. Nākamais jautājums man bija tāds, vai es vispār tikšu pārdurvīm ārā, ja viņi, nu, tā kā bīdās man tuvāk, jo, nu, neviens mēs parastais cilvēks neesam projektu lasītājs vai nesaprotam arī rasējumus. Tad man tika paskaidrot, nu, durvis jūs varēsiet atvērt. Latvijas valsts ceļi norāda, ka ceļiņi no Liepājas līdz lidostai aptuveni 2 km garumā paredzēts būvēt 2025. Gadā, lai uzlabotu mikromobilitāti. Konstatēts, ka Latvijas valsts ceļu pārziņā esošajos ūdens atvades grāvjos tiek iepludināta iedzīvotāju kanalizācija, kas ir aizliegts, kā arī atsevišķi privāti īpašumi ir izvietoti uz Latvijas valsts ceļiem piekrītošas zemes. Šai domstarbības rezultātā mēs kā pašvaldība, teiksim, iejaukties nevar, jo tā ir Latvijas valsts ceļu zeme un aizsargjosla. Bet mēs noteikti aicinām cilvēkus komunicēt, runāt ar Latvijas valsts ceļiem. Valsts zemes dienests, apskatot kadestru plānojumu vienam no veloceliņu projekta skartiem īpašumiem, secinājis, ka 1998. Gadā uzmērītās robežas noteiktas nepareizi. Atšķirības starp robežpunktiem un precīzo robežu ir gandrīz 2 metri. Tagad valsts zemes dienests pārstāvji iesaka iedzīvotājiem sagatavot jaunu robežu plānu, bet izmaksas būs jāsadz pašiem. Izskatās tā, ka tas varētu būt, ka tajā laikā jau šis žogs bija ierīkots, un lai nebūtu žogs jājauc nost, tad mēnieks ir norādījis, ka tas robežpunkts ir tālāk tajā robežu noteikšanas joslā, nekā īstenībā viņam būtu jābūt. Zemes gabala īpašnieki jau konsultējušies ar juristiem, kā arī grasoties apstrīdēt projektu tiesā. Anna Audar, Justs Kurvins, TV Kurzeme.